Piedaloties Latvijas valsts mežu izsludinātajā projektu konkursā, Rugājos pagājušā gada rudenī tika iekārtots dendroloģiskais dārzs. Šogad Pasaules talkas dienā tas papildināts ar jauniem stādiem. Apkārtnē vispār šāda dārza nav, un es domāju, ka tas noteikti pieaicinās apkārtējos iedzīvotājus apskatīt, paskatīties, cik dažādi augi un koki var būt, un arī varbūt savos dārzos iekļaut kaut ko tādu. Blakus šeit arī aizgrāvja ir tātad iet vecais dzelzceļš, arī pretīm ir skvēriņš un arī upes krasts, tāda ļoti pievilcīga atpūtas vieta, un tad, kad šeit viss tiešām saugs, sakuplos un sazaļos, es domāju, būs ļoti jauki. Šogad arī ir šis moto stādīt šos te laimes kokus, nu tad, lai arī mums viss izdodās un lai tiešām koks dod veselēju, veldzi un prieku. Talcinieki ir ļoti labi, vēlētos vairāk un vairāk aktivitātes no Rugājiešiem. Darbi iet ātri, veikli. Daļdārzniece uzsver, ka parks nebūs parasts. Tajā vietu radis gan sniegpāršliņu koks un Kaukāza baltekle, gan parūkoks un šaurlapu kalmie, taču arī tēso tikai daļa no visa. Viņai visi ir hibrīdveida. Neviens nav tāds kā dabīgi. Hibrīdi tas ir selekcionāri, ir viņus paveidojuši vairāk. Parasts nebūs, bet nu, cerēsim, ka cilvēki novērtēs. Tas izkārtojums, kā jūs tur domājat, pēc sajūtām vai ir kaut kāds plāniņš? Vairāk gan iet pēc sajūtām, bet nu, ir arī savs plāns, piemēram, ka tur ir jasmīns, tā jasmīns, tur ir kastaņu rindiņa dažādu veida, tikko iestādījām ēdamo kastaņu. Tur ir rododendriņu rindiņa, lai ir visi kopā, tad tur skujiņu stūrītis mums ir, nu, lai cilvēki aptuveni zina, kas tas ir un ar ko apskatīt pašiem interesē. Tiks arī papildināts ar jauniem soliņiem, ar norādi, tiks labi iekārtots gan taciņas, lai cilvēkiem ērtāk apskatīt. Jāpiebilst, ka Rugājieši aktīvi plāno iesaistīties arī projektā Meža dienas 2021, organizējot gan pārgājienus, gan konkursus skolēniem, kā arī seminārus par laukaina izstrādāšanu, sagatavošanu un teritoriju kopšanu. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.